Latvijā iedzīvotāja personīgie izdevumi par medicīnas precēm ir viena no augstākajiem OECD valstīs un augstākie Baltijas valstīs, liecina statistika. Pacientu organizācijas ilgstoši norāda uz problēmu, taču politiķu gatavība ķerties tiek klāt aduras pret farmācijas biznesa lobija, kā arī valsts budžeta sienu. Pacientu pārstāvi apgalvo, ka zāles Lietuvā un Igaunijā esot pat 30 līdz 40% lētāks nekā Latvijā. Taču ir medikamenti ar vēl lielāku cenu starpību. Karīna Zeņģe, Latvijas galvassāpju pacientu biedrības priekšsēdētāja. Mērķis ir šobrīd saskaņā ar Zāļu aģentūru un Veselības ministriju iegūt kompensējumās zāles šai diagnozē, jo zāles šobrīd Lietuvā ir trīsreiz lētākas un nav skaidrs, kādēļ tieši šis pats ražotājs šādi atšķirās. Kā viens no galvenajiem iemesliem zāļu dārdzībai tiek minēts tas, ka daudzas pacientu ārstēšanai nepieciešamās zāles nav iekļautas valsts kompensējumos zāļu sarakstā. Latvijā valsts piešķirtais finansējums zāļu kompensācijai ir par 34% zemāks nekā Lietuvā un Igaunijā. Lai arī Latvijā medikamentiem ir samazinātā PVN likme 12% visiem medikamentiem, Igaunijā tā ir 9% visiem medikamentiem un Lietuvā 5% kompensējumiem medikamentiem, pārējiem medikamentiem 21%. Zāļu cena aptiekā veidojas ražotāja cenai pievienojot vairumtirdzniecības un mazumtirdzniecības uzcenojumu un pievienotās vērtības nodokli. Maksimāli pieļaujamo uzcenojumu zālēm ir apstiprinājis valdība. Tomēr dažās valstīs atšķiras uzcenojuma robeža un PVN. Pat ja zāļu ražotājs divās valstīs deklarē vienu un to pašu cenu, normatīvā regulējuma atšķirība dēļ zāļu produktu cenas atšķirsies. Veselības ministrs Hosams Abumeri kā vienu no saviem mērķiem ir deklarējis medikamentu pieejamības uzlabošanu iedzīvotājiem, pārskatot un paplašinot kompensējamo medikamentu sarakstu, kā arī panākot zāļu cenu samazinājumu. Veselības ministrijā iestrādes procesam jau ir, saka Ilze Viņķele, bijusī veselības ministra. Veselības ministrijā ir arī gatavojuši informatīvo ziņojumu par to, kādi varētu būt risinājumi, tostarp, piemēram, nosakot, ka zāļu cenas Latvijā nevar būt augstākas kā Igaunijā un Lietuvā, ja? Un tie ieteikumi ir tapuši kopā ar Pasaules veselības organizācijas speciālistiem, tā kā, lai Abumeri kungam izdodās.